Es biju pirms nedēļas Amerikā. Ieeju bankā, 10 minūtes atveru kontu. Viss. Pēc tam, ja gadījumā tu kaut kam neatbilsti, tev viņu aizvērs. Bet nevis tā kā pie mums mazdēls man debitkartu viņam vajadzēja, lai viņš bulciņu skolā varētu nopirkt. Kartiņu parasto. 6 nedēļas viņam vēra kontu vaļā, piesaistīt pie tēva, pie mana dēla. Nepilngadīgiem. Jā. Trešklasniekam. Varbūt nauda atmazgās. Nu jā, naudas mūlis. Viņiem taču ir termins, naudas mūlis. Jā. Absurds. Konta atvēršana likumu. Uzreiz iegāja bankā, atvēri kontu, pēc tam pārbaudīja. Jā, nevis otrādi. Jo cilvēki 2-3 mēnešus vēr kontus vaļā. Nu, tas taču ir absurds.